All right. We're filming. All right. Stand back, please. Tagad gali viņš ir. Jā, skaties, skaties. Pazies. Nē. Redzies? Nē. Nē. Kā viņš neglūda. Need that to... Okay. All right, here we go. Thank you.
Nē, ruķis tā ir pārāk nopietni iekārta. Kaķis noslēpās no bailēm. Ja neaiziet, ko Ko tu sāk?